Cik pašlaik cietušo iesniegumu kopā, to Jāzepa Vītola, Latvijas mūzikas akadēmijas rektors, precīzi nevar pateikt, jo var vērsties arī pie valsts policijas un citviet, bet to skaits katru dienu pieaug. Šorīt es dzirdu, ka trauksmes celšanas arī caur ministriju kaut kas ienācis, un ir vēl vairāki signālus var apstiprināt. Bet pats būtiskākais ir, ka viena cietušā vērsās tieši pie manis. Nesen. Jā, un tas, ko es dzirdēju, sapratu, ka mēs momentā dodamies pie likuma sarga bez iesniegumiem, vienkārši liecības sniegt. Kad tas bija? Tas bija, jā, tagad man visas dienas jau trešdien varbūt tas bija. Tur bija viennozīmīgi, jā, ka tā vairs nav tikai etika, to var tik daudz pateikt. Turklāt arvien vairāk cietušo gatavi liecināt ne anonīmā veidā. Būtībā tas, ko mēs saņemam visu laiku, ir jauni iesniegumi un savā ziņā arī jaunas sūdzības. Būtībā visi, kas vēršas pie mums, nav anonīmi, bet es nevaru izpaust šos vārdus, protams. Vai izskan jauni uzvārdi vai tie, kas jau tikuši publiski minēti? Cik man zināms, jauni uzvārdi neizskan. Tas viss, kas izskan, ir jau mums zināmi, jau sabiedrībā pacelt uzvārdi, un tie vienkārši tas ir jaunas liecības. Panorāmā vakar jau ziņojām, ka akadēmijā notikušas izmaiņas divu katedru vadībā. Mūzikas tehnoloģiju katedru vairs nevada Rolands Kronlaks, kurš šogad saņēmis disciplināru sodu. Jā, es apstiprinu, ka šī disciplināra lieta bija pret mani. Tas bija kādas izpildītāja mākslas nodaļas studentes iesniegums ar pretenziju par privāta rakstura komunikāciju sociālajos tīklos. Tas rezultāts bija tāds, ka man tika izteikts rājiens, un es tiku noņemts no katedras vadīšanas. Tāpat arī es pats iesniedzu iesniegumu atlūgumu no senatora amata. Un vēl es gribēju noteikti piebilst, ka tā bija tikai saraksti un fiziski starp mums nekas nebija, un to apstiprina abas puses. Tāpat senās mūzikas katedru vairs nevada Māris Kupčs. Zināms, ka līdz šim no amata atstādināts viens mācības spēks, un viņam liekts komunicēt ar studentiem. Rektors apgalvo, ka atstādinātais pasniedzējs uz akadēmiju nākti nedrīkst, un publiski izskanējis vairāk ir Māra Kupča vārds, kurš strādā senajā mūzikas katedrā, un lūk, šodien viņš bija rezervējis mācībām šo te klasi, bet viņu pašu mēs šeit nesastapām, un kādu studentu apgalvoja, ka viņš šodien arī nebūs šeit. Viņš arī nebūs šodien, jūs jautājāt? Nu, es jau tev turpēc uzstājies. Kāpēc? Es nezinu. Uz telefona zvaniem Kupčs turpina neatbildēt. Maksimālais atstādināšanas laiks varot būt 3 mēneši. To laikā alga netiek izmaksāta. Šo mēnešu laikā kopā ar policiju jātiek skaidrībā, saka rektors. Vai tur ir kaut kāds iemesls tam, un ja ir, tad tā ir atlaišana? Vai iespējams vēl daudz smagākas konsekvences? Tikmēr akadēmijas padome, kas rektoram izteica neusticību pirmdienas vakarā, senātu aicinājusi 8. aprīlī sasaukt senāta ārkārtas sēdi par to, vai rektors saglabās vai nesaglabās savu amatu. Padomes vadītāja Helēna Demakova šodien sarakstē Panorāmai norādīja, ka arī padome turpina saņemt jaunus iesniegumus. Manuprāt, šobrīd tik ļoti emocionāli, blīvi piesātinātajā atmosfērā nebūtu saprātīgi sasaukt šādu sēdi. Nu, to man ir grūti komentēt, ko rektors zināja vai nezināja. Es labāk neteikšu ne jā, ne nē. Šī situācija, jo tā ir pacelta gaismā, tā tiek risināta. Jā, varbūt mēs, protams, būtu vēlējušies tādu proaktīvāku rīcību, bet ir grūti to ieplānot un grūti paredzēt tādas lietas. Rektors Prānis turpina noliegt, ka būtu iepriekš ko zinājis par iespējamu seksuālo uzmākšanos. Viņš stāsta, ka turpmāk plānotas personāla apmācības par robežu pārkāpšanu un stingra uzraudzība individuālajām konsultācijām. Tiek izslēgti fiziski pieskārieni. Domājam par video kamerām, varbūt
par stikla durvīm vai lodziņiem durvīs un tādu veidu lietām. Šeit jāpiebilst, ka lai arī Prānis pieprasīs rakstiskus paskaidrojumus no darbiniekiem, kuru vārdi figurē anonīmajā studentu aptaujās, viena mācības spēka atstādināšana un vēršanās policijā sekoja tikai pēc LTV raidījuma kultūršoks, un tāpēc viņam tiek pārmesta vilcināšanās rīkoties ātrāk. Vita un Stratolovs Perševics, Latvijas televīzija.